Šīs nedēļas sestdienas vakarā, tieši nedēļu, starp citu, pirms jāņēma uz tādu kārtīgu ielīgošanu, Saulkrasta estrādē latviskā stilā aicina populāri dziedošie aktieri no dažādiem Latvijas teātriem. Lielā aktieru vasaras bala, tāds ir dots nosaukums šim koncertam, bet šorīt pie mums viesos ir aktiera Kristians Kareļins un arī mūziķis Anatolijs Lifča. Labrīt! Prieks redzēt smaidīgi šeit pie mums. Tiešām Jāņi nav aiz kalniem. Kā jums pašiem ir kādas tādas tradīcijas, kas sirdī vistuvākais Jāņu laikā? No. Darbs. Pastrādāt no sirds. Pēdējos 8 gadus līgo vakarā ir darbs. Arī Anatolijam darbs. Jā, noteikti mīļās klavieres, bez tām nevar iztikt. Jā. Bet tam ir savu plusi. Tu nostrādā, tev nav jādomā, kur svinēt Jāņus, kur tu esi, tur tu svinēt. Jo daudziem tieši šis jautājums ir dienas pirms, vai pat stundas reizēm. Kā vispār ir ar to kārtīgu ielīgošanu un līgošanu? Kas tad ir nepieciešams tādam kārtīgam procesam šajos svētkos? Laba kompānija, latviešu mūzika, un tā, ka tu vari bļaut līdzi, pat ja tu nedziedi ikdienā, tā ir tā nakts, ka tev ir ļauts skaļi mauk visam līdzi un ah! Nu, man liekas, ka Saulkrasta estrādē labas kompānijas netrūkst. O jā, tur ir savākušies burvīgi kungi, tiesa gan tas nedēļa pirms Jāņiem sanāk. Un kā es to smējos, tā ir nevis aicinam uz lielo aktieru vasaras bāli, jo mēs esam tiešām tādi kungi kā Jānis Kirmuška, Andris Bērziņš, Jānis Paukštello, Imants Strats, Juris Hirš, Edgars Pujās un Liepājas teātra. Kompānija, kurā es beidzot esmu jaunākais. Bet tomēr gan liela aktiera, gan liela balle. Jā. Bet tur jāatzīmē tā, ka šī balle tiešām ir īpaša, jo tie mūzikas izteiksmes līdzekļi ir ļoti vareni. Mūziķi, pieci mūziķi un arī kamerkoris vidus ar īpaši veidotām aranžijām tieši šim koncertam. Jā, dziesmas ir pazīstamas, jā, varēs dziedāt līdzi, bet arī koris dos savu to odziņu. Jā. Nu, es teiktu, tāds repertuārs ir tāds, kas dziesmas, kuras ir izturējušas laika pārbaudi. Jā, kuras tiešām mēs zinām. Vismaz piedziedājumi tiešām. Tad arī cilvēki var dziedāt līdzi, jo šeit arī dejot, vai ne? Protam, bet, liet. Viņi tā nav kautrīgi, kā ir? Es teiktu, tā Latvijas ir kautrīgs līdz pirmajam piedziedājumam. Augstajam, kā saka. Vai līdz brīdim, kamēr aktieris parāda, ko jādara. Un tik trakt nav, nē. Latvieši atverās lēnā, bet atverās. Bet, kad atverās, tad jau vairs nomierināt nevar, vai ne? Atgāna, tad viss. Ballīt iet un ietver. Lai zelgt arī vārā, balli beidzās. Nu, ko Jāņa naktī jau slēdz vai neslēdz. Būs labi tāpat. Vispār būtu interesanti redzēt, ko tad mūsu skatītāji šajā brīdī darītu, jo mēs kaut kas skanēs tūlīt. Vai viņi lektu līdzi, vai viņi dziedātu līdzi, diez, ne? Nu, šis gabals būs tāds arī pilnīgi zelta klasikas fons, bet no piedziedājumā tur jau būs uz urā. Skatava jūsu. Lūdzu. Pa septiņiem vārtiem var ienākt, var ienākt cilvēkā prieks, kas zina, varbūt brīdis tāds pienāks, ka tavs prieks būs tevi ienaidnieks. Tu tam netici, grūti tev saprast, ka reizēm varbūt arī tā, kad ar sevi tik ļoti ir aprast, ka tu smejies no itī nekā. Kad nekas nav palicis tevī, kad paliks vairs tikai prieks, tas prieks, kas dzīst pats no sevis, tas prieks, kas tavs ienaidnieks. Un tu esi ne nabags, ne bagāts, un nezin, laimīgs vai ne? Tu smējies, jo tā laikam labāk nekā paimanāt nelaimē. Kad nekas nav palicis tevī, kad paliks vairs tikai prieks, tas prieks, kas dzimst pats no sevis, tas prieks, kas tavs ienaidnieks. Kad nekas nav palicis tevī, kad paliks vairs tikai prieks, tas prieks, kas dzimst pats no sevis, tas prieks, kas tavs ienaidnieks. Nu, klau, man
Un vēlreiz un vēlreiz, tieši tā kā Kristians saka, vēlreiz un vēlreiz šajās dziesmās vienmēr gribas dziedāt līdzi. Nu tāda izklausās jaudīgi, tā ieliekošana tomēr salkrastos būs, vai ne? Vārējais dziedāt un diet līdzi. Pamatīgi.